Lai saglabātu kultūru mantojumu, stiprinātu nacionālo pašlepnumu un paaudžu vienotību, jau 15. Reizi pulkveža Oskara Kalpaka dzimtajās Liepsalās norisinājās karoga svētki. Līdzās Ošupis pagasta ļaudīm, skolu jauniešiem, nacionālo bruņoto spēku vīriem un jaunsargiem šoreiz bija ieradusies arī aizsardzības ministrijas augstākā amatpersona. Oskars Kalpaks ir viens no lielākajiem Latvijas armijas simboliem, un Latvijas armija pats pa sevi ir simbols visai Latvijas valstī, jo bez armijas un bez patriotismu uz karavīriem nevien valsts nav pastāvējusi. Kā ierasts karoga svētkos pulcējās 5.–12. Klašu skolēni un divu dienu ietvaros komandām bija jāpierāda sava erudīcija, kā arī fiziskā varēšana sevi pierādot militarizētās stafetēs. Taču galvenais uzdevums – stiprināt jaunošos patriotismu, lepnumu par savu valsti. Ja mēs ierodamies šeit Mērānos, apskatamies šos simbolus, to, kā šī sēta ir sakopta, no kurienes ir nākuši tādi cilvēki, kā Oskars Kalpaks, tad varbūt tās arī tiem jauniešiem gribas nedaudz padomāt par to, ko viņi darīs pēc gada, 5 gadiem un 10, jo valsts jau balstīsies uz viņu pleciem. Mēs esam šodien jaunieši rītdien, un mums jādomā par rītdienu. Tā ir viena no iespējām, kā mēs jauniešiem varam mēģināt mācīt, cienīt savu simboliku, savas krāsas, mācīt izprast, ko mums nozīmē šīs karoga krāsas, un mācīt lepoties ar karogu, ar savu karogu, vai tas būtu valsts karogs, dzimtas karogs, skolas karogs vai pašvaldības karogs. Haralds un Linda lepojas, ka zina, kas ir Liepsalas un kāpēc ir svarīgi te atrasties. Šie svētki ir tāda kā daļa no vispār ikdienas. Tā šeit atrasties var kopā ar citiem cilvēkiem, tāda kā kopības sajūta. Jā. Tas rada tādu kā savu veidu, tā kā patriotismu, ka visi esam kopā un jā, sadraudzēties, atrast draugus. Vai tev te patīk? Jā, ļoti. Un ko jūs šeit darīsiet? Būs visādas stafetes un nakts trases būs pie naktajās skreida. Es domāju, būs ļoti interesanti. Ļoti interesanti. Un vai tu esi Latvijas patriots? Jā. Un tu noteikti paliks Latvijā dzīvot? Jā. Un kas tu būsi, kad tu izaugsi lielu? Es domāju, inženieris vai celtnieks. Ceļā uz nākamajiem svētkiem, kas norisināsies nākamgad, pasākuma organizatori cer, ka patriotismu liesmiņas iedegsies arvien vairāk visā Latvijas kartē. Es gribētu novēlēt jauniešiem smelties spēku šeit, šajās dienās Kalpaka dzimtajās mājās, un aizvest to patriotisma lāpiņu atpakaļ uz tām vietām, no kurām viņi šeit ir atbraukuši, aizdedzināt tur vien lielāku patriotismu ugunskuru un īstenībā turēt savus prātus un savas sirdes tikpat sakopts, kā šī vide šeit apkārt. Labi! Labi! Pateiši! Mēs aizējām vēl gārdu! Taisni!